Ir daudz, ko vēl var paspēt, daudz, ko var izdarīt. Ja tic savam mērķim un arī pat sev, ja kvēlo un dega par savu sapni, ja pārliecībā dara, neveltīgi cer, ja neklausās skepsi un ievās no malas, ja mīlestības pilnībā uz mērķi iet, ja nenolaiž roku, kad prāts saka nē, ja gurdumā drosme ir celties un iet, ir iespējams viss, un kalnus var gāst, ja tic, ja mīl, ja sapnis ir dārgs, ja kvēlo, ja deg, ja salauzts ir spārns, var lidot arī, ja mērķis ir tāls. Negaidīt, bet darīt, ticēt un mīlēt, nokrītot celties, pret mērķiet. Arī, ja daudzi, ja daudz teiks nē, var lidot un sapni piepildīt spētu.